Es esmu Ilze, Vidzemes slimnīcā strādāju 42. gadu. Tā kā es esmu no tās paaudzes, kad bērnus vēl atnes stārķis vai ziemā nopirkt veikalā, un mēs tam arī visu svētku ticējām. Tagad jau katrs bērndārznieks zina, ka tā tas viss nav. Profesijas izvēle bija pilnīgi nejauša, bet nevienā brīdī es neesmu nožēlojis, kad aizgāju mācīties par vecmāti. Jo bija tā, ka mēs ar savu klases biedreni negribējām rakstīt matemātikā lielo ministrijas kontrolu darbu un izdomājām, kad ir skolā atvērto durvju dienu, aizbraucām. Mums tur ļoti laipni uzņēma, un tā mēs arī aizgājām mācīties. Lai arī es strādāju jau tik ilgu laiku, kad nāk jau dzemdēt meitenes, ko es pat esmu saņēmusi, tās emocijas tomēr nekur nepazūd. Varbūt reizēm mazāk, reizēm vairāk, bet īpaši tad, kad tu redzi, cik laimīgs ir tētis un kā viņš ir gaidījis to bērniņu, kā viņš raud, kā birst asara. Gribot, negribot, ir reizes, kad arī tā asara nobirst, kaut ir nostrādāts viss mūžs. Ar savām kolēģiem smejoties vienmēr saku, ka mums jau nav pacienti. Mums ir vienīgā nodaļa, kur varētu būt klientis, jo nenāk jau slimot, bet dzemdēt. Dzemdības ir ārkārtīgi grūts darbs, skaists, man liekas, pārāk ir reizēm idealizēts, bet tas ir tāds kārtīgs, smags darbs, uz kuru meitenes reizēm nav gatavs, bet viņas saņemās un visu to izdara. Vecmāte var atbalstīt, var nedaudz atvieglot sāpes, parādīt pozas, kā vieglāk visu to izdarīt, bet galvenās darba darītājas sev ir sievietes pašas. Un tāpēc ir ideāli, ja līdzi ir vīrs, partners, atbalsts, kaut pie rokas kādā brīdī, kur pietverties, iekniept rokā vai uz kur dusmīgāk paskatīties, ja tam ir ārkārtīgi liela nozīme. Tāpēc es vienmēr ļoti priecājos par tēviem, kuri ir atnākuši nevis priekšnesumu paskatīties, bet tiešām palīdzēt, kaut noslaucīt pieri, kaut iedot padzerties, kaut iedot to savu roku, kurā var vienā brīdī ieķerties un palikt vieglāk. Lai jums dzimst veseli bērniņi, lai aug skaisti, stipri, veselīgi un uz tikšanos.